Latvijā bija sākušies 80. gadi, karš Afganistānā, veikalu plaukti tukši. Laikraksti optimistiski ziņo par 5 gadus plānu izpildi, bet klusē par to, kas notiek nakts melnumā. Viena pēc otras tiek atrastas mirušas jaunas sievietes. Par bīstamākajām vietām tiek uzskatītas dzelzceļa stacijas. To tūmā atrasti jau vairāki līķi. Avīzēs par neatklātajām lietām rakstīt nav pieņemts, taču baumas izplatās. Un iespējams tieši laikrakstu klusēšanas dēļ sabiedrībā panika auga ar dubultu spāru. Sievietes baidās tumsā aiziet pat uz ielas. Latvija piedzīvo nežēlīgākā maniaka uzbrukumus savā vēsturē. Gada 7. maijā Olafs Prieda neko ļaunu nenojauzdams atgriezās mājās no viesībām. Sieva Astrīda uz Ķekavu bija aizbraukusi jau iepriekšējā naktī ar pirmo autobusu. Taču mājās Olafu sagaidīja nevis Astrīda, bet Miliči un raudoša māte. Sievas līķis gulēja lielajā istabā uz dīvāna. Astrīda bija kaila. Kājas plaši ieplestas, sejā dīvaina sāpju grimase. Uz kakla tumši sarkana švīka. Astrīdai ar Olafu nesapasēja. Abi daudz strīdējās. Viesībās bija izcēlusies kārtējā ķilda un sieva nolēmusi mājās braukt agrāk. Kā vēlāk noskaidroja izmeklētāji, Astrīdu labi atcerējās autobusa šoferis Leontijs. Šoferis stāstīja, ka Baldonē esot iekāpusi kāda krietni ierēbusi dāma un reizē ar viņu arī kāds vīrietis. Ļoti solīts, spēcīgas miesas būves, izskatīgs. Abi tā mīlīgi sēdējuši un tad Ķekavā kopā arī izkāpoši. Šoferis Astrīdas pavadoni labi atcerējās un varēja izmeklētājiem precīzi noraksturot. Tumši lokaini mati, masīvs deguns, apaļa seja. Izmeklētāji jau grasījās sākt meklēt noslēpumaino pasažieri, taču dzīve ieviesa savas korekcijas. Nogalinātās Astrīdas māte izmeklētājiem paziņoja, ka slepkava ir viņas nots Olafs. Tā ir Ķekavas epizode, vai ne? Priedes slepkavība. Atsekot, nodarbojās prokuratūras izmeklētājs, ja? Un nodarbojās vēl prokurora vietnieks. Ja? Izmeklētājs galvenokārt nodarbojas ar to, ka vainīgs ir vīrs Astrīdē, jo tā domā sievas māte. Ja? Un tā ir valdošā versija, nospiedošā, nomācošā. Ja? Nu, un prokurora vietnieks paralēli nodarbojās ar vēl vienu citu versiju. Nu, jāsaka, diezgan bez entuziasma, ja? Kurā pārbaudu, vai viņi nav braukusi jau kopā ar kādu svešu. Ja? Nu. Nu jā, nu viņš tur uzzīmē aprakstu, jā, bet neviens to, saprotiet, nu, to neviens tobrīd neuzskata, ka tas būtu svarīgi. Sievas māte stāstīja, ka meita visu laiku esot staigājusi vienos zilumos. Vīrs viņu jau agrāk esot gribējis noindēt, pielējis tējai zāles, ar kurām kāpostu kaitēkļus indē. Pagrūdis sievu, kad viņa bijusi grūtniecības 3. mēnesī, un tā sievas māte turpināja izvirzīt apsūdzību pēc apsūdzības. Izmeklētāji sāka aptaujāt sievas radus un kaimiņus. Tie stāstīja līdzīgas lietas. Slepkavas portrets izveidojās pilnīgs. Dzērājs, izvirtulis un varmāka, kas draudēja šķirties un pat nonāvēt. Tika vākti pierādījumi pret nelaimīgo vīru, taču arī to nebija pietiekami. Daži Astrīdas kolēģi izvirzīja citu versiju. Sieviete pati esot daudz dzērusi, apkārt staigājusi, bijis arī mīļākais un par sišanu ģimenei. Viņa vienmēr esot melojusi. Tā beigās pierādījuma trūkuma dēļ izmeklēšana nonāca strupceļā. Pēc dažām nedēļām uzbrukumu piedzīvoja vēl viena sieviete. 1981. gada 29. maijs šoferim Mirvaldim bija parasta darba diena. Rīts agars, gaiss dzidrs, brauc un priecājies līdz netālu no Stučkas pie Kaplavas karjera, Mirvaldis ieraudzīja ceļa malā sievieti, kura knapi spēja nostāvēt kājās. Skats briesmīgs, acis aiztūkošas, pati zili melna, lūpa pārsista, seja netīra un asiņaina, jakas un blūzes pie tās skrandas. Šoferis sievieti nekavējoties nogādāja slimnīcā. Tur ārsti pat brīnījās, kā nabadzīga palikusi dzīve. Milicija neslinkoja, skaidroja cietušās uzvedību un morālo stāju. Izrādījās nekā laba. Cietusī sieviete mīlējusi iedzert, kad piedzērusies, gulējusi, kur pagadās. Arī prokuroram melojusi. Tajā liktenīgajā dienā jau iepriekš bija dzērusi. Krimināla izmeklēšanas nodaļas inspektors pie cietušās iznāca kliegdams pati dzersties un maukojies, un tad vēl brīnījies, ka zobu proteizes izsistas. Sieviete sāka raudāt. Tad inspektors apsēdās un uzrakstīja cietušās liecību.
pēc visa izdzertā jūtos noraibusi. Nolēmu braukt mājās. Kā ieguvu miesas bojājumus, nezinu. No rīta konstatēju, ka pazudušas nenozīmīgas mantas. Nekādu pretenziju man nav, jebkuru meklēšanu lūdzu izbeigt. Uz tiesu medicīnisko ekspertīzi nebraukšu. Inspektors, lūdzu cietušajai parakstīties, ka rakstītais atbilst patiesībai. Tanī laikā galvenais bija noziegumu atklāšanas procents. Jā, ja juta, kad, teiksim, mēs piereģistrējam šo noziegumu, neko tur nevarēsim izdarīt, tad atklāšanas procentus vēl pasliktina, jā, tad labāk neko nedarīt, jā, tad labāk, kad viņš gadiem vispār nav, tad viņš neiet kopējā negatīvā statistikā, jā, es ļoti labi atceros, teiksim, no prokuratūras partijas sapulcēm slēgtajām, jā, viens no galveniem tēmām, pa ko runā, jā, šajās arī slēgtajās partijas sapulcēs ir nozieguma atklāšanas procents, jā. Nu, tā to procentu tur bija, divas augšas lejot, skatu, faktiski jau viss reiķinājās to, ja var kaut ko labi izdarīt, jā, tad, bet ja nevar neko izdarīt, tā labāka nav tas sliktais rezultāts. Nu, tā gan bija sistēmas īpatnība, jā. Līdzīgu attieksmi no milicijas darbiniekiem pērnajā rudenī bija piedzīvojusi vēl kāda jauna sieviete. 1980. Gada 27. Novembrī knapi no nāves paglābties bija izdevies 24-gadīgajai Birutai Freibergai. Ikdienā viņa strādāja par pavāri Rīgā, kafēnīcā Kristīne, un mājās Jumpravā pārradās vēlu vakarā ar pēdējo vilcienu. Rīgā vilcienā no vilcieniņš man bija izsakcina, izsakojas. Es izkāpu ārā Jumpravā, man bija jāiet pa sliediem uz ceļu, citu nav pa sliediem, mēs gājām apakaļ. Divi kilometri man pa sliediem bija jāpiet uz mājām. Tad viņš man tur pusceļā kā tur nepilnā, es pārkārt puskilometri pagāju, tad skaties, kā aizmugurē nāk kaut kas. Domāju, kaimiņš? Viņš bija interesanti, vienmēr kaut kā jau runājam mēs ar kaimiņiem. Nē, te viņš atpat mums vajag paskatīties, domāju, kurš tur tas kaimiņš tur nāk. Un tanks pa galvu, teņš man tur uzsit pa galvu, laikam tad es viņam biju pretī turējusies, bija laikam, nezinu, cik skaļas bija bļāvus, un es zinu, to es nezinu, kur tas spēks man bija radies, tā es viņam biju sipus nezinu rokām, tikai man uz kakli tur bija tāds pušums, viņš ar to nazi bija trāpījis, bet nebija kārtīgi trāpījis. No gūtajiem sitieniem Biruta zaudēja samaņu, taču viņai paveicās. Kādā mājā netālu no sliedēm iedegās gaisma. Nobijies, ka tiks atklāts, uzbrucējs pameta Birutu uz sliedēm pārliecībā, kā vilciens piebeigs viņa iesākto. Ja es sliežu vidū gulē, sep sliedē, tur vilciens pat gājas pāri, tur nekā vairs nebija. Minūte 20 no tevi bija gulējis. Tad pamodos no tā, kad vilciens sāka dun sliedes dunē. Un tā es nolīdu malā, savāca savas pendelītes un vilkos lēnā garā mājā. Viņš man tā bija dušīgi piesicis jau sejā un bija dušīgi sasiski. Nokļuvusi mājās, Birutā ar māti izsauca miliciju. Darbinieki atbrauca, aizveda viņu uz slimnīcu un tādu uz iecirkni rakstīt paskaidrojumu. Taču noraksturot, kā izskatījies uzbrucējs, Birutā nevarēja. Es neredzēju viņu. Viņam bija šalli priekšā, viņam bija kats. Un kā bija pižiks, viņam bija šāli, neko es nevarēju. Tad pēc auguma kāds pižiks atmanu krāsas un kāds kurtuks krāsas varētu, nevarētu neko. Un paskaidrojumu uzraksīt tā kā bija. Un tāpēc var iet naktī. Nu kur? Tagad ir mobīle, tad jau nebija mobīlo telefonu. Un tā es teicu, kaut kur man aizved, ne, uz Jumpravu nevedīšos 30 km. Un tad tur starp ceļu un ciemu, tur ar 15 km tā no Ogres, man zina, māsa dzīvoja. Un tad līdz turienēju, līdz ceļu vēl un tur aizvedu, tad jākā klunkuroja tur naktī. Kad meitene bija aizgājusi, majors paņēma Birutas iesniegumu. Brīdi padomājis, atmeta ar roku, saplēs aprakstīto lapu un iesvieda papīrgrozā. Kamēr Biruta tagad ik vakaru bailēs lūdza, lai kāds no mājiniekiem viņai uz dzelzceļa staciju panāk pretī un cerēja, ka milicijai izdosies notvert vainīgo, mīklēnie uzbrukumi sievietēm turpinājās. 1981. Gada 27. Augustā divi sēņotāji aizkrauklas stacijas tuvumā atrada kārtējo upuri. Uz notikumu vietu izbrauca vesela brigāde, prokurori, miliči, izmeklētāji un eksperti. Meitenes līķis gulēja uz muguras. Iespējas tāds it kā cilvēks gulētu. Acu plakstiņa aizvērti, sejā miers un apgarotība. Kad ieskatās vērīgāk, aina pavisam cita. Pakauša centrā brūce, uz kakla zilgansārta josla, tāda kā lenta.
Tajā pašā vakarā noskaidroja, ka noslepkavotā ir Kokneses aptiekas farmaceita Maruta Zača. Nākamajā dienā apskati turpināja. Pārbaudīja visus kokus un krūmus, savāca zemē izbirušas monētas. Kā noskaidroja ekspertīze, uzbrucēja rokās bijis akmens. Pēc sitiena cietusī zaudējusi sāmaņu, līdz nāvē vēl vairākas stundas. Šajā laikā veiktas seksuālas darbības. Tomēr noziedznieks nebija bijis gana uzmanīgs. Dzelzceļa stacijā viņu bija redzējusi kāda sieviete. Lieciniece skaidrīt stāstīja, ka aizkraukles stacijā kopā ar meiteni spilgti oranžajā vai dzeltenajā jakā izkāpuši vēl vairāk jaunieši. Kādi 3-4. Likušies vietējie tādi kaut kur redzēt. Tajā pašā dienā lieciniecei uzrādīja vairāku jauniešu fotogrāfijas. Vienu no puišiem viņa atpazina kā Aivaru Krievu. Aivaru Krievu arestēja, un, lai ērtāk būtu strādāt, puisi noformēja uz sutkām. Sodīja sākumā par šķietami nenozīmīgiem pārkāpumiem, kamēr prokurors pierādīs, ka Krievs vainīgs Začas lietā. Nelielā kara viltība darbojās, un jau pēc dažām dienām Krievs salūza un atzinās, ka liktenīgajā naktī bijis aizkrauklas stacijā. Par galveno vaininieku Krievs nosauca Zigurdu Dreimani, savu draugu un pūdeles brāli. 1981. gada 20. oktobrī Stučkas rajona prokuroram uz galda nolika apcietinātā Zigurda Dreimaņa iesniegumu. Virsraksts intriģējošs, labprātīgs atzīšanās raksts. Puisis atzinies slepkavībā un izvarošanā. Prokurors sāka lasīt Zigurda Dreimaņa atzīšanos. Kad pienāca vilciens, izkāpa meitene. Viņa man iepatikās, vēl nodomāja, ka darētu iepazīties. Pieteicos viņu pavadīt. Pa ceļam uzzināju, ka meitene strādā aptiekā. Lai īstinātu laiku, izdzērām pudeli šņabja. Vienkārši tā gājām un dzērām. Pēc pāris kilometriem pārtrūka filma, pats nezinu, ko sadarīju. Vienā brīdī Aivars Krievs mani modināja un prasīja, ko darīt. Maruta ziņošot milicijai. Man uznāca skroba, piecēlos un sita. Iespēru vēl pāris reižu ar kāju, tas arī viss. Iekāpu pirmajā električkā un aizbraucu. Tālāk sakoja garu-garās pratināšanas. Dreimanis stāstīja, kā pa vilcienu logu metis Začas mantas, tajā skaitā somiņu. Vēlāk liecības kļuva arvien konkrētākas. Zigurds stāsta, kā meiteni varojuši, kā līķi pa krūmiem nesuši. Piedalījies arī kāds mistisks valdis. Viņš meiteni ar siksnu žņaudzis, vēlāk ar akmeni sitis tieši pa galvu. Liecības raibu raibās. Kamēr izmeklētāji šķetināja Maruta Začas lietu, uzbrukumi un slepkavības turpinājās. 17. septembrī ar iesniegumu Baldonas iecirknī vērsās Līvija. Divi vīrieši, ar kuriem viņa kopā dzērusi, saindējuši viņu tā, ka Līvija divas sutkas gulējusi vienā miegā un nemaņā. Bārmākas viņu arī žņauguši, un kad Līvija pretojusies, pielikuši nāzi pie kākla un aplaupījuši. Labi, ka izdevies aizbēgt. Inspektors, pie kura Līvija vērsās pēc aizsardzības, izturējās mierīgi. Kad Līvija viņa kabinetu pameta, viņš iesniegumu saplēsa un izmeta. Pašas dzēr, pīnas ar vīriešiem, bet man te jāņemas. Kur es tos dzērājus saķeršu? Būs vēl viens neatklāts noziegums, nodomāja inspektors. Savulaik inspektors Studņevs tika iesaistīts priedes lietas izmeklēšanā. Notikums vēl svaigs. Slepkavots tepat kaimiņos, Ķekavā. Toreiz viņš izstrādāja operatīvo plānu, taču saistību ar Līvijas aplaupīšanu viņš neredzēja. Nu jā, varbūt var teikt, ka tā ir kaut kur arī tās padomu rutīnas, ne, rezultāts tās sistēmas rutīnas, jā, ne, un... Nu, tā bija sagadījies, ka nebija neviena gudra un tālu cik cilvēki, jā, toreiz, kas to visu sajūt kopā, jā. Es domāju, ka tieši tā, jā, jo parasti jau to izdara viens vai divi visā sistēmā, parasti, kad jebkurā sistēmā ir viens vai divi gudri cilvēki. Tad ir spējīgi cilvēki vesels bars, jā, un pārējie, jā. Bet ir arī tā, kad visā sistēmā nav īsti neviena gudra, arī tā ir, jā. Nu, tad ir treki, nu, tad ir tā, kā ir. Jā, nu, tā ir veca lieta.